Raidību piedāvā American Express Gold, Stolar, atbalsta San Pellegrino un Danzuker. Labrītiņ šo rītiņ, šo skaisto, šo janvārs rītiņ, šo jauno gadu. Es šodien iešu ciemos pie viena aldara, pie Reiņa. Viņš ļoti interesants, īpašs alus darītājs. Viņš taisa un gatavo alus, kādas es nekad nebiju domājis, kad vispārīgi var ražot. Droši vien neviens viens sacīs, ka janvāris nebūtu nav piemērotākais laiks, lai iekārdinātu ar kādu glāzi alus. Pilnīgas muļķības, atbildēsim mēs, jo viss ir atkarīgs tikai no paša alus. Un kā mēs šodien noskaidrosim, labs alus virtuvē noder jebkurā gada laikā. Šodien raidījumā alus reputāciju stiprināsim, pagatavojot vistu uz alus bundžas, kraukšķīgus sīpolu riņķus alus mīklā un pabeigsim ar spēcīgām un aromātiskām alus sinepēm. Bet sākumā, kā jau minēja Mārtiņš, dosimies īsā pastaigā uz Brijāna ielu, kur Alberis Reinis Pļaviņš būvē ne tikai labu, bet arī ļoti interesantu alu. Lai arī runā, ka par vīriem pēc viņu cepurēm nevarot spriest, uz Reiņa alu tas neattiecas. Katra alus nosaukums, vai tas būtu kamīns vai ķēniņmeita, nav tikai uzraksts uz etiķetes. Tas ietver sevī konkrētā alus raksturu un garšas īpašības. Es vēl visu tie nosaukumi, jo viņi kaut ko saka par šo alu. Piemēram, akmeņraks, ko tu tagad esi paņēmis rokā, viņš ir ar viršiem un mārsiem. Un abi šitie te augi aug tajā vietā, ko sauc par akmeņraku, jā, kas ir dabas rezervāts. Un šis alus nedaudz, viņā gandrīz nav apiņa, viņš garšo nedaudz tā sūnaini, kokaini, tā kā piekraste. Tālāk ir trīs indiāņi. Rūktens, alus, kurā ir iekšā trīs slavenākie amerikāņu apiņi. Un tāpēc wow, viņi ir trīs indiāņi. Pavisam cita lieta. Pavisam cita. Kā tev šķiet, kas ir pļavā? Vari sagaršot? Es zinu. Pavāra mēli. Daudz, daudz. Dažādi zaļumi. Zaļumi, pelešķi, vīgriezne un viena diezgan īpašā apiņa šķirna, kur arī tiek likt aliņā, lai iegūst to pļāvas aromā, bet šeit viņi ir vēl vairāk pastiprināti. Zini, man sāk interesēt šitie vairāk nekā mani vīni, ko esmu uz restorānā. Vai mēs esam tikai pusceļā? Un tikai pusceļā esmu tikuši. Nu jā, nu kamīns. Tas... Vienīgais alus pasaulē ar kumelītē. Aha! Tāds ar izteiktu iesalu un ļoti pilns, tā kā biesis. Te ir tiešām aprīnojam, kad kaut kas no mūsu pļavas var iztaisīt tik daudz dažādības. Ja tu ienāks pēc mēneša, puse no šiem būs nomainījušies uz citām šķirnēm. Tad mainās ar sezonu. Nē, viņš mainās pēc garšas stāvokļa. Piemēram, mums gribas vārīt tādu. Es ceru, ka tev visu laiku ir labs garšas stāvoklis. Nobaudīsies viņas esmu. Pirms es sāku šlupstēt tālāk, es gribētu redzēt, kā viņš top. Mēs varam iet paskatīties. Jā, tev būs nepieciešams priekšauts. Voilà. Paldies. Un iesim strādāt un cilāt. Šitiem te mums visi graudi stāv, saucam pa graudnīcu, principā iesalu. Vienkāršākie iesalu reku no leišiem, sarežģītākie vīnas iesalas, kvieši visi, pilzenes. Tā, kopā mums kaut kādi 12-13 dažādi iesalu veidi ir. Un cik te no Latvijas ir? Ne grama. Ne grama. Pagaidām ne grama. Tad tas ir mīts, kad Latvijā visa alu taisīti. Lielās brūzes gatavo no Latvijas audzētiem graudiem. Lielie kā reiz netaisa. Jā. Varbūt ir kaut kādi večuki laukos, kas tur klusiņām pie sevis savu ciemu apgādā, tie paši kaltē iesalu pircaugšā, bet komerciālai darītu vai Latvijā iesalu nopirkt nav iespējams. Tad vienā ziņā atkal leiši mums ir priekšā. Jā? Nu, es nedomāju, ka reķin, kad iesalnīca ir vērts taisīt tur, kur labi aug mieži, alus mieži. Leišo šī iesalnīca, kā tu var uz maisiem lasīt, ir paņemvēžos.
Jā. Nu, paņemies, tas ir cik 30 km no Latvijas robežas. Netālu, tāpat, jā. Es domāju, tur Zemgales miežas vedu. Viņi ir strateģiski uzbūvēta labu miežu reģionā, nu. Pirmais process mums ir šeit, ūdens un tie mieži. Jā, profesionālā valodā iejams katls. Iejams katls. Fiziski tiek samaltais iesals, iejavots ūdeni. Jā. Te viņš ir cik ilgi? Pie dažādām temperatūrām pusotru, divas, maksimums 3 stundas. Stundas. Te tev ir salies 450 litru ūdens, ja? Jā. Un cik tev vajag? Viena maisa? Tagad mēs taisam pļavu, un jai šitādus te sadrupinātus miežus un kviešus vajag 130 plus 25, 155 kg mums ieiet. Sirupu runājot, 3 litru uz 1 kg iesaukt. Mērs tur pie ūdeņa, un jā. Cik ilgi viņš tur vārīsies un maisīsies? Viņš nevārīsies. Nē. Tagad rekur ir 52 grādi, iejaus pie 52, un tad mēs viņu pakāpenis kaut kādu 40 minūtes, 45 laikā pacelsim līdz 65 grādiem. Jā. Un tad pie 65 viņš pavadīs stundu. Jā. Un tad būs viņš atdevis tas grauds, būs atdevis visu saldumu šķidrumam, un tad mēs ņemsim graudus nost, un tecināsim misu. Tāds neviennērīgi tā putra ir. Bet uzreiz jau laba sparša ir. Nē, nu, protams. Uzreiz. Es pirmo reizi mājās taisīju aliņu, man mamma teica, kožot tā kā lopiem putru vārīt. Jā. Nu, tad ir tie kumpuļi jāizmaisa, jā. Lai viņš viennērīgi atsukrotos. Jā. Es varu redzēt, tur krāns tur teklējā, un tad viņš ieber šeit iekšā. Jā, šis ir zlauks. Reāls vienkārši tvērni. Ar rekur dubultas dibens viņiem. Aha, jā. Un graudi iesals paliek šeit, un misa tiek notecināta lejā. Pēc tam caur starptvērtni viņa tiek sūknēta augšā katlā. Un katlā viņa tad tiek vārīta. Pēc vārīšanas, es redzu krāns. Pēc vārīšanas, jā, caur dzesētāju viņš iet uz fermentācijas tvertnē. Jā, un viņš tiek atsisēts, un tad jums aizsām durvim tāda tumša tālpa ir. Jā, tumša un klusa tālpa, kur jārunā čukstas, tur viņš rūkst. Šeitēn ir tumšs un kluss un mierīgi. Šeitēn te principā rūkst alus. Teiku šeitēn te katrā mucā. Vau! Wow. Smarža aromāts ir fantastisks. Un cik ilgi viņš te var gulēt šajās mucās te? Tur rauks ir tā kā apsargs. Viņš tur, ja kāds ienāk iekšā, viņš uzreiz viņam palūdz iziet. Šitā te viņš var nogulēt gadiem. Gadiem? Jā, gadiem. Principā nebojās. Jā. Pēc, tad tas ir atkal mītis, ir, kad dzīvais alus ir... Dzīvais alus ir mūžīgs. Mūžīgs. Pēc viņš arī dzīves ir. Jā. Alus viņai baigā vēsturi ir. Viņš varbūt ir viens no visiem. Viņš ir visvecākais alkoholiskais dzēriens, ne? Nu, man tā labi patiktos domāt. Jā. Vīnder, protams, domā savā. Lai raugs rūkst, iesim. Iesim par klusām. Ja. Ar to raugu vispār interesanti. Vot mēs tur klusībā un tumsā turam. Sanie vikingi, viņi domāja tieši otrādīgāk. Viņi tās mucas nolika tā kā, nu, koridorā, caurstaigājumā talpā, un visi ciemiņi, kas nāca, kliedz un lamājās uz to rūkstošo alu. Jo viņiem likās, ka tādā veidā viņi pamodinā to graudu garu un alus sanāk stiprāks. Jā. Jo raugu esamība viņi jau atklāja tikai 19. Gadsimtā. Alu pirms tam jau taisīja jau ciksēt. Un tad tur, protams, tas rūkšanas process leģendām apvīts, sākot ar to, ka tur ir daudzām tautām ir savi rūkšanas dievi, kas to nodrošina, tad jā, citi kliedz un mēģina. Te ir, tev izlikts ir vairākas lietas, ko es būtu domājis pie man dažām manām mēdienu receptēm, bet tomēr šis ir viss domāts alum. Īsais stāsts ir tā, ka alus ar apiņiem ir garlaicīgs manā uztverē. Mm-hmm. Mani kolēģi varbūt nepiekritīs. Garais stāsts ir tāds, ka Latvijā apiņi patiesībā aug diezgan čābīgi. Nu, tādi alumi izmantojumi. Un, ja, piemēram, pirms 300 gadiem ar Latviju audzētajiem apiņiem varēja uztaisīt tālu, ko kāds pirktu, tad mūsdienās es droši vien teiktu, ka nē. Bet kas pie mums aug diezgan braši, ir dažādas zāles, kuras nav mazāk aromātiskas. Jo tas princips ir vienkārši. Kas ir alus? Alus ir raudzēta tēja no apiņiem. Bet tikpat labi tā tas varētu būt arī raudzēta pelašķu tēja, vai raudzēta kadaķogu tēja, vai raudzēta ķimeņu tēja.
tad nu, mēs sākām eksperimentēt ar pēlašķiem, reku vīgriezmi, piemēram. Jā, jā. Virši. Citie varēja būt no mani meža salasīt, jā? Šie ir patiesībā ir salasīti pie Lilastas mežiem. Tas ir pie mani. Nu, jā. Tad, ja tu esi ievērojis, ka šogad virši ziedēja mazāk, tad vainīgi esat bējis. mazāks medus man nāca no tevies. Jā, reku šeit vēl noteikti gabaliņš ir iekšā. Jā. Tās pašas skadiķogas. Skadiķogas patiesībā ļoti interesants ar to, kad kādreiz, kā es teicu, par raugu neko nezināju, jā. Un kadiķis ir ļoti tīrs augs. Mm-hmm. Uz viņu praktiski nedzīvo nekādu baku, nu, viņš tiek izmantots kā antiseptiks, ne jau vēl te ar kadiķa zaru izsvēpēja sliktos garus mājā, un ar kadiķa zaru darīja vēl vienu lietu. Uz kadiķa zaru glabāja raugu, tāpēc, ka viņš nemaitājās uz viņu, viņš nedabūja piejaukumus. Tāpat kā maizē abra apakšā ir izkasītas. Tā, piemēram, tu vienu nu, to raudzējienu uztaisi ar augu, ja tu netaisi uzreiz nākamo, tad tu paņem ar kadiķa zaru, izslāpē to apakšu un pakar viņu sausumā. Un ķimenes, tas arī konservants ir, vai ne? Jā, ķimenes ir... Garš un konservants. Ķimenes ir... Man, piemēram, liekas, ka latvieši ir apsēsti ar divām lietām. Viens ir rudzu maize, un otrs ir ķimenes, jo ķimenes mums ir visur. Jā. Man liekas, pat... Rupmaizes skārtojumā ir ķimenes, desā ir ķimenes, pie visām gaļām ir ķimenes, nu, ir ļoti maz, kur nav ķimenes. Tad pēdējā laikā parādījušies dažādi ārzemnieki raksti, ka mēs esam apsēsti ar dilvēm. Man liekas, ka ar ķimenēm mēs esam arī apsēsti. Viņš arī konservants ir. Jā. À, nu re? Dabīgs, jā. Jā. Kāpiņi. Ja tu parocies dziļāk tajā, nu, fitoloģija, laikam tā savsā zināt par zālītēm, tad viss tas, ko tu šeit redzi, ir dabīgie konservanti. Vienkārši vēsturiski ir tā, ka apiņi ir, nu, viņi ir nedaudz labāki priekš alus, jo viņi dod to rūgtumu, kas izbalansē misas saldumu, un tev tas dzēriens beigās sanāk tā kā sabalansē. Man jāpasaka, tas ir ļoti, ļoti rūgts. Ļoti koncentrēts. Es jau pat klusu jau vienam. Es jau vienam vien, jā. Jā, tad tev noteikti jāuzdzer aliču visu. Nu, labākais, ko es esmu dzirdējis līdz šim šodien. Prozi. Nu, lūk, un šis, ko tu dzer, viņš ir ar šitiem te diviem, ar vīgriezni un pelašķi. Jā. Un apiņas tur praktiski nejūt. Viņš ir fenomenāls, viņš ir fantastisks. Viņš ir... Viņam ir 6,5 grādi. 6,5? Samar ir spēcīgs arī. No, jā. Līdz cik grādiem mēs varam tikt? Dabīgi raudzējot, es domāju, ka līdz kaut kādiem 17-19. Wow. Tālāk starp 19 un 25, nu starp 17 un 25, tev tas raugs ir, nu, viņš ir jāstiprina. Mm-hmm. Nu, no vienas puses uztaisīt stipru alu, tā ir alda ar meistarības, nu, tā kā, pazīme, jo viņš māk ar to izvēlēties pareizo raugu, pareizi viņu nostiprināt, pareizi apgaisot misu, un tas ir ķēpīgs un ilgs process. Viņš var aiziet, nu, es domāju, ka neviens 15 grādīgs alus pasaulē nav izturēts mazāk par pusgadu, jā. Jo tur vēl vajag laika, kamēr augs aizsevi sakopi un tālīdzīgi. Nu jā, un tāpēc daudzas mazās darītājas, viņas daudz eksperimentē to stipru alu jomā, un tagad ir parādījušies tur 40, 50 grādīgi āli. Saki, kur tu esi visu šo te mācījies? Kādā Rūzīkā, kur Anglijā, Vācijā, kur? Kur? Nē, tas labākajā starptautiskajā Aldara skolā Google saucās. Google saucās. Google skola. Jā, Google skola. Ļoti dārga skolotāji. Nu, nav lēt, jā, tad vēl internetu pieslēgums. Tad, Reina, man ir... Dažs recepts padomā, ko es ar alu varu sagatavot, jo ar alu ļoti, ļoti daudz var darīt kulināriski, ne tikai dzert viņam klāt. Un es gribu tiešām savienot abas divas kopā. Ir es ar nepacietību gaidu, jo man arī patīk gatavot, un es arī gribētu iesaistīt alu, bet nav laika eksperimentēt. Nu, strādāsim kopā. Sacīts darīt. Valā. Thank you.
alu viņi var dzert, bet alu viņi arī var ēst un baudīt kopā ar ēdienu. Un es jums gribu parādīt dažas interesantas recepts ar alu. Ļoti, ļoti interesanti. Man pirmā recepta, kas man katreiz ienāk prātā, ko parasti mēs tā vasarā uz barbekju varam gatavot, var salikt vairāk šādas te vistas uz bundžas. Es neiesaku izmantot pudeli, es paņem atrast kādu bundžu, droši paliek droši, ar ko šo vistu kopā cept. Pirmais mums to visai vajag garšvielas. Un tā kā es izmantošu pļavu, es arī te izmantošu vīgriežas, pelaškus un arī viršus. Garšaugiem pievieno kapātu ķiploku, šķipsneņu jūras sāls un sausās sinepes. Tad piestiņā ber kajienas piparus, kūpinātas paprikas pulveri un visu rūpīgi sastampā, beigās iemaisot ēdamkaroti olīveļas. Un te mums ir marināte mūsu vistai. Iesmērējam šo vistu un labi, labi ieberzam un viņu tuč iedodam viņam labu, labu masāžu. Un ieberšat, pamasējat, tā kā mums pašiem patīk, tā ir vistai arī tas patīk. Voilà! Un tagad ķersimies klāt pie tās bundžas un ļoti, ļoti vienkārši mēs liesim šeit un iekšā alu. Un taisam to, tā kā šampanietis viņš atkorķējās. Un pirms mēs liksim klāt pie tās vistas, dabīgi mums viņš pašam ir jānogaršo. Wow! Zini, man vienā ziņā ir žēla viņa liet šeit un cept ar viņu, bet iedomājieties šo te glāzā alu kopā ar šo te pļavas vistu, es nevaru iedomāties, kas var būt labāks par šo. Liekam to vistu, uzbraužam uz tās bundžas, un izskatās tāda smieklīga. Es katru dienu to nedaru, bet re, un tas alus, kas tajā bundžā, viņš štvaikosies, un tā vistai būs viņa tik sulīga, un iedos to aromātu no tā alus klāt mūsu vistai. Un liekam cepties šo vistu kādas 45 minūtes, 180 grādus. Mēs bieži ejam uz veikalu un mēs meklējam visādīgas sinepes. Bet alus sinepes ļoti senas, ļoti tradicionāls un ļoti garšīgs. Tātad šīs te sausās sinepes es viņus nolikšu nos pie malas un parādīšu, kā mēs paši varam sagatavot sinepes. Te man ir sinepes sēklas un te 1, 2, 3, 4, vienu veidu. Un sinepes sēklas ir daudz un dažādas. Viņi te pat Latvijā mums te auga. Te es vēl pielikšu klāt, man bišķīt ir kaltēts sīpols. Un to es tā parupji sablenderēšu. Es viņu gribu, lai viņš vēl ir graudājums, netik smalks. Samaltās sinepju sēklas bļodā samaisa ar jūras sāli, svaigi maltiem melnajiem un kajienas pipariem. Maisījumu papildina ar romiešu ķimenēm, krāsai pievieno kurkumas pulveri, bet saldumam ēdam karoti niedru cukura. Tad visa masa mums ir gatava. Mēs tagad pieliksim to galveno sastāvdaļu, kas pataisa mūsu sinepes īpatnējas. Es pieliešu klāt akmeņu ragu alu. Tagad ūdeni garlaicīgs, alus interesants. Un te pieliejam klāt alu, uzliekam ūdens, virs ūdens peldes, un ar karotu mēs šo te maisīsim.
Tagad mēs redzam, ka viņš ir tagad pamēram saus, droši, lai ir klāt alu. Vai kur tas alus tā pata krāsa, kā mūsu sinepes? Ups, deizi! Bet vēl, kas mums ir vajadzīgs ir klāt, es te pieliešu klāt etiķi, obligātu, tuč, vajadzīgs klāt. Tas ir, kas uzglabās mūsu sinepes uz ilgu laiku. Tagad virs ūdens peldes mēs šo te maisam, nu kāds 15-20 minūtes. Viņš saies biezāks, ja viņš saies biezāks, pieliejam klāt vēl alu. Man ir tāds teiciens, ja nav droši, pievieno vēl vīnu. Tagad man teiciens ir, ja nav droši, tikai nesakiet Raimondam, pieliejam klāt vēl alu. Un mēs redzam, ka viņš tiešām maina krāsu un viņš maina savu tekstūru. Tagad labākais par šo te sinepēm, viņš uzglabāsies leduskapī, nu, vismaz kā divi labu mēneši. Bet kas tad vajadzīgs ir labu sterilizētu burku un saliekat viņu burkā. Un ar laiku, ar katru dienu, tas sineps uzlabosies. Un tiešām, kas teikt tas galvenais, ko es te jūtu? Vau! Wow. Šis akmeņu ragu alus. Tas ir, kas patais tā sinepes interesants, ne jau ūdens. Tad šo es tagad nolikšu pie malas. Ledskapī šo mēs pasniegsim ar mūsu alus burkas visu. Ko, lai mēs pasniedzam klāt šajā ziemas laikā? Un es nevaru iedomāties, kas var būt labāk par sīpoli gredzeniem alus mīklā. Pirmais, kas ir vajadzīgs, ir milti. Un šeit man ir lauku milti, no kur no citur miltus var audzēt. Kviešu milti no aizputes, no ināra un māra Jansons laukiem. Un kas ļoti, ļoti vienkārši pie tiem miltiem, mums vajag tuč sāli. Un šeit es pielikšu klāt viršus arī. Un ļoti, ļoti vienkārši pie šā mēs pieliekam ne ūdeni ne, bet mēs pieliekam klāt alu. Un mēs pieliekam klāt augsta alu. Un vienkārši karot mēs viņu labi samaisam. Tā konsistence jābūt ir tā kā lauku krējumam, svaigajam, neskāpam. Mēs samaisam, kamēr nav neviena kūkuļa. Man ir viens tāds maziņš noslēpums, ko es lieku pie manām mīklām klāt. Es visiem to nestāst, tātad paturēt šo zem savas cepures. Es pielieku klāt tuč eļļu. Un tiešām tuč un tuč baltvīna etiķi. Viņš ir tagad mums ir patīkams, tie kunkuļi, kas te ir iekšā, ir no tiem viršiem. Un tagad ir labi šo te atstāt, lai viņš atpūšās vismaz pusstundu. Par to laiku mēs varam uztaisīt kā telefonu zvanu, bet arī nomizot sīpols un sagriezt viņus gredzenos. Mīkla mums atmūtusies. Eļļa man ir sakarsus līdz kāds 175-180 grādiem. Un ņemam gredzenus, jeb mēs varam liet to mīklu uz gredzeniem. Visu vienlaicīgi nevajag. Tas tā pielipsta klāt. Un palīdzēs vieglāk tad ielikt to gredzenu alus mīklā. Un likties cepties. Būtiski vienlaicīgi visus sīpolu gredzenus neliekat iekšā, jo ar karstu eļļu ļoti jāuzmanās ir, kad ja pa daudz saliksti iekšā, tā eļļa ies pāri. Tad viss par vienam un nu, kādas 10 sīpolu gredzenus vienlaicīgi. Un tad mēs pagriežam
un cepam, kamēr viņi ir zeltaini, zeltaini, dzimtarīgi, brūni. Galvenais, kad eļļa ir karsta, piemērotāk temperatūrai, un mīkla ir augsta. Un voilà, mums ir sīpoli gredzeni alus mīklā. 45-50 minūtes pagājuši, viste. Kad vista gatava, to gluži kā cepeti atstāj uz brīdi atpūsties. Pēc aptuveni 20 minūtēm vistu uzmanīgi noņem no alus bunčas, sadala gabalos un kārto uz dēļa ar ceptajiem sīpolu gredzeniem. Un mēs pasniedzam viņu ar vienu pukie garni, tā būtu viņu sasta, un ar mūsu sinepēm. Un es tiešām nevaru iedomāties, kas var būt labāks par šo. Un voilà, dāmas un kungi, es jums pasniedzu ne tikai alu glāzē, bet alu arī uz šķīvja. Priekā! Raidību piedāvā American Express Gold, Stolar, Atbalsta, San Pellegrino un Dan Zucker.